Kā katru mēnesi mēs vienu pirmdienas dienu šeit sporta studijas diskusijā veltam kādam nopietnam, sasāpējušam, aktuālam tematam Latvijas sportā. Un tāda ir arī šī pirmdiena un šeit sporta studijā tuvojoties izšķirošajām spēlēm gan hokeja, gan basketbola čempionātos un tuvojoties arī atbildīgākajiem startiem pasaules un Eiropas čempionātos, kad mēs domājam par Latvijas valstsvienībām, svarīgākajām komandām, kas vispār ir šajā mūsu sporta sistēmā. Mēs runāsim tieši par sportistu motivāciju, vēlēšanos startēt zem Latvijas valsts karogu un, protams, kā optimāli sagatavoties valstsvienību startiem. Un tieši tāpēc mēs šeit studijā esam aicinājuši gan nopietnus vīrus, kuru rokās ir pietiekami daudz sviras un galu galā, kur diezgan daudz sāls ir izēduši katru savā sporta veidā. Nu, labdien, vīri! Tāpēc diskusijā piedalās Māris Baldonieks, Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretārs. Laikam arī šogad būsi Latvijas hokeja izlases ģenerālmenedžeris un esi bijis arī treneris laikam pat. Jā, Edgars Šneps šobrīd ir Latvijas basketbola savienības ģenerāla sekretārs un savulaik, protams, arī Latvijas izlases basketbolists. Es tu gribēju ātrumā norakstrot, Edgars, nu man tāds kaujiniecisks un ciņas par pilns vienmēr. Sveiks, Edgars. Un Jānis Kvēps, Latvijas hokeja izlases ilgadējs dakteris, un dakteris ir laikam jau gan drīz ar 50 gadu stāžu sporta dakteris. Nu, es varētu palepoties, man rīt būs 48 parīt. 21. Nu, tu mazi jubilēji pierējais atzīmēsim šeit. Un pēc diviem gadiem aicināsim atkal, ka būs tā apaļākā. Tā ir. Vīri, pamats domāt par valstsvienību gatavošanos mums bija savā ziņā Rīgas Dinamo visai neveiksmīgais regulārais turnīrs kontinentālajā hokeja līgā. Tagad dinamieši smeļ visu, ko var sasmelt, un tas viņiem izdodas gana labi, un lai viņiem izdodas iekļūt arī izslēgšanas cīņās. Bet sākot šo sarunu, varbūt jums ir tiešām tāds sportisks jautājums. Jūs prognozes trāpīs tajā play-offā Rīgas Dinamo? Es domāju, ka veiksmes gadījumā viņi var trāpīt. Es domāju, ja viņi spēlēs tā, kā viņi tagad pēdējās spēles spēlē, tad nu, viņi varētu trāpīt. Bet tu pirms raidījuma teici, ka varbūt būtu taisnīgi, ja varbūt pat nu, netikt šoreiz. Tas būtu ļoti žēl, jo es pats esmu bijis tādā situācijā, ka mēs jau plēsām matus un domājām par pavisam par citu kaut ko. Un pēkšņi mēs iekļuvām desmitniekā un pēc tam mēs dabūjām otro vietu. Tas ir, nu, tas atkal ir tāda milzīga laime. Es novēlu, lai viņiem tā laime arī noviļās, lai viņi to sezonu lielāko daļu laida muļķi, bet nu, tad lai viņi beigās arī to dabū. Māri? Es domāju, ka viņi play-off stadijā nonāks. Un zinot to, ka viņi ir ieguldījuši pietiekam nopietnu darbu pirms jaunā gada, un rezultāti arī to parāda. Un jau pēdējā spēles pirms jaunā gada, un šis gads ir ļoti veiksmīgs komandai. Un es domāju, ka viņi spēs noturēt to līmeni, un to spēles kvalitāti spēs parādīt un nonāks līdz play-offam. Nu, un hokeja eksperts Edgars Šneps? Esot sportā iekšējais principāli neprognozēju. Jā. Varbūt man kādreiz pa Eirovīziju pajautāja, tad kaut ko citu. Tur es nejūtu nekādu morālu atbildību, bet nu, es novēlu, lai tiktu. Bet ne viss ir viņu paša rokās, teiksim, arī, jo tur tā turnīra tabulas apakšdaļa ir tāda, ka nu, var tikt gandrīz jebkura no tām, kas šobrīd vēl nav. Protams, Rīgas Dinamo ir nozīmīgs faktors. Pēdējo šo septiņu sezonu laikā mēs esam vērojuši, kā puišiem mainās vēlme vai pavasarī spēlēt Latvijas izlasē, cik ļoti saguruši, cik ļoti kaut kas sāp. Un es domāju, arī basketbolā nav varbūt tik liels izteiks flagmanis un bāzes komandas šeit uz vietas, bet ir ļoti daudz paralēles, par kurām mēs šodien arī varēsim runāt. Bet uzsākot mūsu sarunu, es piedāvāju ievadu sižetu ar galveno uzsvaru un akcentu tieši uz motivāciju. Jo domājot par sagatavošanos izlasēm un šiem startiem, mēs nonācām pie tā, ka tas tomēr laikam jau nu ir tas pats svarīgākais. Skatāmies sižetu. Kā nokomplektēt maksimāli spēcīgu sastāvu un kā optimāli sagatavoties valstsvienību startiem? Tas tādai salīdzinoši nelielai, bet vienlaikus sportā pietiekami ambiciozai valstī kā Latvija bijis aktuāls jautājums teju visus neatkarības gadus. Es domāju, ka vispirms. Vajag mīlēt hokejs, pašu spēle, ja? Tu gribi turpināt spēlēt, tu gribi parādīt tevi, tu gribi spēlēt ar visiem čaļiem, ja? Es domāju, ka tas ir
vispār galvena motivācija pie katru spēlētāju. Runa gan nav tikai par motivāciju sanākt kopā un uzspēlēt. Runa ir arī par savas lomas apzināšanos. Sākotnēji, varbūt tu nedomā tā tik globāli, pēc tam tu domā tiešām par to, ka jā, nu, ka visus tev skatās, ka puikas jauni, un es arī tā gribētu teikt, ka nu, puišiem tā spēlēšana izlasē, nu, tas ir svarīgi priekš visas hokeja attīstības, jebkurā gadījumā, ka mūsu izlase ir tur, kur viņi ir, ka mūsu izlase vinnē, ja ka mūs ir šīs emocijas pasaules čempionāta laikā. Tas pilnīgi noteikti svarīgi ir priekš visas hokeja. Katru reizi, kad mēs esam bijuši jebkādā turnīrā ārpus Latvijas, un es vienmēr esmu akcentējis, kad arī kluba sastāvā, ka jūs neesat tā kā kluba sastāvā, jūs pārstāvat valsti, un no mazām dienām es domāju, ka tas ir nācis līdzi, un noteikti arī ir saglabājies līdz šīm dienām. Valstsvienības klasei atbilstošs ir motivēts spēlētājs, kurš turklāt ir nobriedis kā personība un apzinās sevi kā paraugu lielas sabiedrības daļas acīs. Tas, protams, ir ideāls. Kritēriji, kurus dzīvē būtu grūti realizēt pat Amerikai, Ķīnai vai Krievijai. Taču pie paša pamata vēlēšanās spēlēt izlasē esam nonākuši pat mēs Latvijā. Es nesaprotu vispār šīs runas par izlases kontekstā atrast motivāciju. Nu, ja nav motivācijas, tad nevajag viņu atrast, tad brauc uz Turciju, sauļo dibenu un dar vienalga ko, bet nu, tur nenac un neprātuļo pa kaut kādiem apdrošināšanas līgumu, apdrošināšanam un tā tālāk. Agrāk, ja piemēram, Sandis atbrauc no NHL, obligāti ir līguma apdrošināšana. Ja? Sandim ir daudz miljonu līguma, varbūt viņam bankā ir 5 reizes vairāk naudas, nekā, nevis 5 reizes vai 100 reizes vairāk nekā tur Jānim Spruktam vai Laurim Dārziņam. Ja? Bet kāpēc viņa līguma tad nav neapdrošiņa? Savrot. Tas ir tāda sīkuma, un dažreiz strīdās, oj, Jānis tur vai vēl kaut kas šķeļ tur pa kaut kādām apdrošināšanām cīnās. Ko viņi tur dara, re, kur visi brauc? Katrs NHL spēlētājs braucot šurp, viņam līgums ir apdrošināts. Viņš zina, ka viņš to naudu saņems, ja viņam būs trauma, viņš visu dzīvi saņems tur naudu. Vai tā būs Latvijā? Protams, dažkārt spēlētājiem ir jāpalīdz atvērt acis, apzināties viņa lomu. Taču komandas trenera vai menedžera darbs nav pastaigā ar ubaga tarbu. Ja tev nav sirdi, ja, būs ļoti grūti motivēt kaut kādu spēlētāju. Ja. Tagad mums jārunā, man jārunā ar viņiem, ja viņi grib atnāc izlasē un spēlēt par tautu. Ja. Un tagad tas ir starcis priekšā. Vienlaikus ir būtiski saprast, kas sportistu motivāciju veido. Mēs izdalījām 5 kritērijus. Pirmkārt, patriotisms kā tāds un gatavība kaut ko ziedot savas valsts labā. Otrkārt, gaidāmo sacensību prestižs un sportiskais līmenis. Treškārt, komandas gars un respekts pret komandas treneri. Ceturtkārt, personiskā ieinteresētība, proti sacensības kalpo kā tramplīns karjeras attīstībai vai jaunam līgumam. Un visbeidzot, konkrētā sporta veida saimniecības sakārtotība jeb respekts pret federācijas paveikto ilgtermiņā un arī ikdienā. Pieci faktori, kas mūsuprāt veido to buķeti, lai būtu tā kā Nu jā, kā Lauris Dārziņš saka, un es pat domāju, ka te nevienam nebūs šaubas, kad viņš to teica. Tātad, Lauris Dārziņš, mums bija lielisks kolektīvs, un esmu lepns, ka biju šī kolektīva daļa. Tātad, tas Sočos, un es domāju, tā Latvijas izlase Sočos ir tāds paraugs virsotne, es domāju, uz kuru tiekties tagad visām izlasēm. Vai basketbolistiem ir bijusi tāda emocionālā virsotne? Nu, jums droši vien tas bija 2001. Gadā, bet tas jau bija tik sen, ka šitiem varbūt, kas tagad spēlē, tas neko varas tā īsti nenozīmēs. Ne? Ja jārunā par basketbola virsotni, tad man liekas, ka tā bija tomēr 2009. Gadā Latvijas-Krievijas sieviešu basketbola izlases spēle Eiropas čempionāta ceturtajā finālā. Nu, pirmkārt, tas joprojām ir apmeklētības rekords sieviešu basketbolā, tas joprojām ir Latvijas basketbola augstākais TV reitings, un, protams, ka Latvija-Krievi tas vienmēr ir stāstīgs sevišķi, ja tas ir ceturtdienas fināls izdzīvošanas spēlē. Tā kā tas tieši arī caur mūsu tā kā sieviešu, es domāju, basketbola komanda ir tas augstākais punkts. Jā, bet redziet, te ir tā konsekvence un tā pretruna, ka tieši tās spēlētājas, kas sasniedz šo augstāko punktu, kaut kādu iemeslu dēļ pēc tam Latvijas izlasē vairs nav spēlējušas. Nē, gandrīz nav spēlējušas. Nu jā, nu, jāsaprot, ka Anetei Jēkabsonei
9. Gadā čempionāts, bet 12. Čempionāts pēc kārtas. 12 vasaras no vietas, katru vasaru, neskatoties ne uz ko, kā tu jūties, kur tu esi, kāpēc. Ja? Tas tomēr ir diezgan liels spiediens gan uz, uz psihi, gan uz tavu galveno resursu, tavu organismu. Tā kā es domāju, ka tur jāmāk sabalansēt un saprast. Varbūt izdalīsim atsevišķi vēl šos 5 faktorus, kurus mēs pieminējām. Varbūt, ka jums arī paspruk, ka šis tas garām patriotisms, sportiskais līmenis, komandas gars, personiskās ambīcijas, sistēmas sakārtotība. Mēs līdz vēlreiz arī skatītājiem parādīsim, un jūs varat varbūt no savas pieredzes un no savas skatu punktu pateikt, kas no tā visa ir pats svarīgākais jūsuprāt. Es pirms mēs runājam par šiem 5, es noteikti papildinātu arī ar konkrētā spēlētāja veselības stāvokli konkrētajā brīdī, tas viennozīmīgi svarīgi, jo ir situācijas, kad ar nelielām traumām, ja teiksim olimpiādu Sočos, skaidrs, ka olimpiāda tas ir vispār super unikāli, ja? Un tur skaidrs, ka tur iet, nu, klibi un slimi iet spēlē, ja? Bet ja tā ir Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrs, un tu zini, ka tev pēc gada svarīgāks turnīrs, un tu saproti, ka tev ir jāplaiz rēts, un tas ir normāli. Tas ir normāli profesionālā sportā, kur tev, nu, tavs jāsaprot, kā tev resursi izmantot. Tā kā, es domāju, to noteikti jāliek pie faktoriem, bet lūdzu pie komentēšanas. Jā, nu es atbēr šobam uzskatu, ka ļoti svarīgi ir veselības stāvoklis dotajā brīdī. Es nevarētu teikt, ka mums, teiksim, hokejā ir tāds motivācijas trūkums tā, kā mēs to saprastu. Jo tomēr mēs tik ilgus gadus esam tādī elitē un spēlējam, un jau vairākas paudzes ir piedalījušies šajos pasaules čempionātos, un tomēr mēs esam spējuši sabalansēt un izveidot, teiksim, tādas cīņas spējīgas kolektīvas, kas ir tomēr guvuši diezgan vērā ņemams rezultāts. Un šeit ir veselība, šeit ir tas darbs, kas tiek ieguldīts komandas veidošanā pirms cīņu čempionātu. Un ja veidojās labs kolektīvs, ja ir, teiksim, ļoti laba sadarbība ar treneriem, un puišiem patīk ierasties izlases, teiksim, treniņu nometnē, patīk atrasties kolektīvā, patīk trenēties, viņi tomēr, nu, vairāk vai mazāk šī vārda tādā plašā nozīmē ir tomēr profesionāļi. Viņi trenējās, viņiem tas sagādā reizēm arī baudu. Un ja viss šis, tas, kas notiek ap komandu, ir labā līmenī, tad ir arī labs rezultāts. Jā, no daktera pozīcijām, lūk, tā mēs runājam arī par veselības stāvokli. Kā tas izskatās? Jo... Nu, protams, kā tas arguments tiek izmantots arī dažādi? Ierodās uz to treniņu nometni, teiksim, uz pirmo dienu, kad tikko savācās kopā, nu, tad jau mēs arī redzam, kādas ir tās problēmas tiem cilvēkiem. Nu, daži jau varbūt ir iepriekš jau paziņojuši par kaut kādām traumām un par visu to, bet no savas puses es varu teikt, ka visas tās praktiski mūžīgi, cik mums tās izlases ir bijušas, tad lielākā daļa vienmēr atbrauc ar milzīgu prieku, ar vēlēšanos tikties ar seniem tiem cīņu biedriem, ar dakteriem, ar masieriem, ar treneriem, ar, nu, principā, visa tā atmosfēra, kas ir apkārt, viņa ir, nu, ļoti pozitīva. Māri, pēdējā laikā vai tas tomēr nav mainījies, ka šie čaļi lielāko sezonas ties tomēr puse no izlases faktiski pavada kopā jau daudz sezonas Rīgunājā. Dināmo viens otram jau ir atlikuši pa to laiku. No vienas puses varētu teikt, ka Dināmo ir liels ieguvums, tas ir bešovam mūsu līdzjūtējiem skatītājiem, ir kur iet un skatīties un slimot. No otras puses, tad, kad viņi bija visi savos klubos, savās valstīs un kur nu kurais, viņiem varbūt tas prieks pat bija lielāks. Tagad tas kodols ir sakopots Rīgas Dināmo. Un šī sezona ir gara un ļoti nogurdinoša un saspringta un viskas gadās sezonas laikā. Un skatās, ka tas beņķīts jau mums ir īsts. Un ja ar vienam un tiem pašiem mums ir jāpiedalās gan olimpiskā kvalifikācija, olimpiskajā spēlēs, pasaules čempionātā un jāiegulda milzīgs darbs, lai sagatavotos šim te pasaules čempionātam, kas varbūt ne sevišķi ērti tā laikā ir, kas ir pavasarī maija vidū. Un sezonas jau ir beigušās, un tās rētas ir tiešām jāsadziedē, un, kā Edgars saka, jāplaiz viņas ir. Un, nu, jāskatās tā, tīri objektīvi ir, vai tas cilvēks var šobrīd. Jo to, kad grib, viņi visi grib. Viņi nāk un stāst par to, kā viņi grib, bet reizēm baš pat nevar. Un tad daktarīm ir jāpasāk savu. Diskusija, kas mums pēdējos gados ir bijusi par atsevišķiem spēlētājiem, nezinu, par Lauri Dārziņu, par Jānis Prukti, tā ir vairāk jūs mestu tomēr to akmeni sabiedrības vērtējumu, mediju Dārziņā, vai tomēr, nu, tur mainās kaut kas? Nu, kas tur mainās? Tas ir, tā kā Edgars teica, nu, ir jāvērtē cilvēks. Viņš tik daudz gadus ir atdevis
šim te sportam. Un katru pavasari ir mums šis te pasaules čempionāts. Un teiksim, pagājuši pavasari mums nevarēja piedalīties tas pats Lauris Dārziņš, kas iepriekšējā gadā mums bija komandas kapteins. Un neviens nevar pateikt, ka viņš negribēja piedalīties. Un viņam it kā bija tāda kaite angīna. Bet viņš bija fiziski vāš, viņš jūta, ka viņam nav spēka. Nu, un viņš negrib iziet, teiksim, laukumā uz kaut kādu tur pusslodzi strādāt un parādīt sevi. Nu, nācās mums no viņa atteikties. Nu, bet ir tādi argumenti reizēm, ka ģimenes apstākļi vai vēl varbūt pat līdz galam nepateiktas lietas. Kā jūs šo faktoru atkal vērtējat? Protams, arī viņi visi ir cilvēki un varbūt sievas dzemdībās grib piedalīties. Jā, nu, mēs tomēr nevaram teikt, ka ja ģimenēs dzimst bērni, tad ziniet ko, metiet malā. Ģimene tomēr ir laikam vissvarīgākā lieta. Un šeit jābūt tam balansam, tam ģimenes, tam mīļoto sporta veidu, tam darbu. Jau, kā mēs ar Oļegu Sorokinu arī intervijā runājām, bet nevarējām to parādīt, ka būtībā no tā jau tas patriotisms arī ļoti lielā mērā veidojas, kā mēs rūpējamies par savu ģimeni, kā mēs audzinām savus bērnus un kā mēs to Latviju būvēsim. Edgar, basketbols nonāca faktiski piespiedu kārtā 2009. Gadā pie dažādiem kardināliem lēmumiem. Viens no tiem jāspēlē tiem, kuri tiešām grib spēlēt Latvijas izlasē. Un tas būtībā ir uzstādījums, protams, visās izlasēs nevienu tur ar vārdu treneris nevēlās tādu spēlētāju. Vai Latvija to var atļauties, ka mēs ņemam tikai tos morāli tīros, kristāli dzidros un ļoti motivētos nobriedušās personības, kas tiešām var būt paraugs maziem puikām, kas sāk trenēties basketbolā vai hokejā? Nu, vēl es gribēju varbūt vienu lietu piebilst, kad jautājums, ko mēs šeit risinām visas valstis, atkarībā no savas sacensību sistēmas. Vienīgi mēs esam pietiekoši mazi, un mūs tie spēlētāji tik, cik ir, un vēl jau mazāk mums ir augstas klases spēlētāji, līdz ar to, ja mums izskrīt viens, divi, mēs to jūtam komandas rezultātā. Tāpēc jautājums, vai mēs to varam atļauties? Teiksim, mūsu basketbolā, kurie 11 NBA spēlētāji no Francijas, viņiem spēlē izlasē 2-3, ja, un viņiem ir jautājums, nu Parkers šogad spēlēs vai nespēlēs. Un tāpat tās ir gadi, ka viņš nespēlē, ir gadi, ka spēlē Novickis savā izlasē. Un tā jau principā ir konkrētā spēlētāja saruna ar federāciju vai ar konkrētu treneri. Treneris uz noguris, man bija smaga sezona. Es atļaujiet man atpūsties šovasar, nākošajā gadā uz pasaules čempionātu, es būšu tā, ka nokapāšu pa sevi un par savu kaimiņu. Līdz ar to es domāju, ka līdzotējiem mums visiem jāsaprot, ka katrs spēlētājs ir unikāls. Mums jātic, ka viņi visi ir patrioti, un es tā ticu. Un nu, jāmēģina iedzināt tanīs lietās un viņa situācijā un saprast, kāpēc viņš ir vai nav. Un es domāju, ka pirmkārt tas ir divu cilvēku dialogs, galvenā trenera un konkrētā spēlētāja dialogs par to, vai viņš cits var dot komandai labumu, esot pusvesels. Ok, vienojamies ar treneru, atbrauc uz divām spēlēm vai nospēlē. Man tur svarīga spēle, tur to nospēlē, pēc tam es tev dodu brīvi. Dažreiz tā mēdz būt īpaši jauniešu sportā, bet ir varbūt tā, ka augsts raudz sportists, kas ir demotivēts, ir vāši palīgs komandai. To mēs redzam katru dienu. Dažādā līmeņa sportos, ne tikai basketbolā un hokejā. Nu jā, bet mēs arī pie tā arī nonācām zināmā mērā, ka Latvijā to spēlētāja mazs, un ja resursi ir mazi, un ja katru reizi pa kādam vienam vai nedod dievs diviem izkrīt, tad mēs to ideālo izlasi, nu, mēs paliekam cerībās, ka būs, bet tā mums nekad viņa arī nesanāka. Atbildot uz Dāva jautājumu, pieeja, ka savākt visus, pierunāt dažādi un tad mēģināt no viņiem uztaisīt komandu, manuprāt, tā pieeja ir nepareiza. Manuprāt, ka izlasē jābūt tiešām tie, kas ir veseli, izsalkuši, motivēti un meistarīgi konkrētajā brīdī sasniegt maksimālo rezultātu. Un ja treneris viņus redz, tādu komandu vienmēr sasniegs vairāk nekā, nu, teiksim, pierunāt zvaigžņu kokteils, kur tu nevar kad saprast, kad viņš atnāk, šodien viņš var uz treniņu, tad viņš tur bāriņā pie ģimenes, vēl tur kaut kur, jā, un viņš pat sabiedrības spiediena rezultātā viņš it kā ir parakstījies uz to projektu, kas saucās izlases, bet praksē ar savu attieksmi viņš parāda, nu nē, viņš šeit nav iekšā 100%. Nu, jums basketbolistiem arī pavisam rūkta pieredze tādā ziņā. Un arī ļoti labs piemērs, kā 5 gadu laikā komanda var iegūt ļoti lielu auditorijas cieņu, nepulcējot varbūt tiešām tos statistiski labākos un spožākos. Manuprāt, 2009. Gads bija viens no gaišākajiem gadiem Latvijas basketbolā, jo mēs sapratām, kas ir izlase un kā jāstrādā ar izlasi un skaidrs, kad teiksim, tā mūžīgā sarunāšana, pierunāšana, piesakšana, ka tā nedarbojās, ka ir jābūt skaidri. Varu, gribu, redzu, darīšu 100%, un tikai tad veidojas komanda. Jā, varbūt pietrūks kādas zvaigznes spožuma, bet tad ir rezultāts, ir uzticība treneriem, ir skaidra komunikācija ar skatītājiem, un visiem ir prieks par to, kas gala beigās iznāks.
Mēs, gatavojoties šim raidījumam, uzdevām daudziem Latvijas izlašas spēlētājiem esošiem un bijušiem ir jautājumi, kā viņi kādā secībā sarindot šos motivācijas faktorus. Lūk, arī piecu sportistu atbildes, septu basketbolis bija centīgāk par hokejistiem atbildētājiem. No, tā kā vairāk no viņiem skatīsimies. Un mēs izcēlām tieši to pirmo faktoru, ko gan Jānis Blums, Dāvis Bertāns, Gunta Baško, Kaspars Dauguviņš un Koba Jass izcēlis. Šeit mēs redzam Jānis Blums, kāds ir viņa tieši šīs motivācijas skala un rangs. Un, Jānim pirmajā vietā ir patriotisms, seko komandas gars, sistēmas sakārtotība. Un tikai tad nāk tas sportiskais līmenis, ko mēs tā pretnostatījām varbūt Eiropas čempionātu pret olimpiskajām spēlēm. Un personiskās ambīcijas, Jānim, ja, tas laikam Edgar tev nepārsteidz, ka izlases kapteinim pašā pēdējā vietā. Kapteins atbild pa visiem. Bet faktiski laikam var teikt, ka nu labi Jānis par tāpat nedzird ir Grieķijā, ka viņš ir tas tavās acīs faktiski šobrīd tas paraugs, kādam ir jābūt izlases basketbolistam. Nu Jānis ir pirmkārt viņš no tās 9. Gada paudzes, kas turpināja spēlēt izlasē arī tad, kad tur viens otrs teica, ka viņš to neredz sevi izlasē. Jānis bija pirmais un tieši ar patriotisku motīvu vadīts viņš bija un jāsaka arī aizvadīja savas labākās spēles izlasē tieši tajā gadā, kad likās, kad varbūt izlase bija savā zemākajā sportiskajā punktā, jā, ar savu piemēru parādot, kad ja tu esi patriotisms arī, teiksim, tad basketbola virtuālā vide tev palīdz sasniegt labākos rezultātus. Tas ir viens. Un otrs ir Jānis, protams, piemērs, kā ar darbu sasniegt, jā. Un viņš nekad nav bijis pats talantīgākais ne savā vecumā, ne pie jaunākiem, ne pie vecākiem. Viņš ir bijis strādnieks, jā. Un, teiksim, viņš tāds basketbola strādnieks ir sasniedzis, teiksim, Eiropas augstāko klubu un lielisks rezultāts ar izlases un parādījis, domāju, lielisks piemērs visiem, visos sportveidos. Savā ziņā... Es gribēju kaut ko pateikt. Jā, lūdzu. Es gribēju pateikt par to, jūs teicāt par tiem ģimenes apstākļiem, par to ģimeni, cik tas viss ir ļoti svarīgi. Un es gribētu pateikt, ka mēs visi esam aizraujušies ar to, ka mums tagad vajadzētu iet uz dzemdību zālēm un asistēt dzemdībās. Es domāju, ka tas pilnīgi nav obligāti. Un es tagad klausījos arī raidījumu ar dakteriem, kuri komunicē ar slimniekiem. Un tur arī viena daktera ginekoloģi teica, ka pēc viņas domām personīgām, tur nav vīram ko darīt tajā dzemdību zālē. Viņš tur neko nevar palīdzēt tai sievai. Principā tas ir, nu tā kā apmēram, zini, ka, nu labi, negribu teikt to krievu teicienu, bet viņš ļoti labs. Nu labi, es esmu bijis klāt visu savu trīs bērnu piedzimšanas brīdī, Jāni, atsaktas godīgi, jā. Es nevaru iedomāties, ko varētu būt arī savādāk, ka pirmais piedzimis es ar saviem kolēģiem pateicu, vecīt, ja tu neies, es iešu tavā vietā, tā kā tur... Jā, tur... No, bet tas ir diskutējums jautājums. To roku varbūt, ka paturēt kādreiz, tomēr tas arī vajag. Tas ir diskutējums jautājums. Bet es domāju, tas varbūt ir citas diskusijas tiešām. Es esmu redzējis arī tādas ģimenes, kur viss tas ir, nu tā kā teātri aiziet. Tur. Pēc tam viņš pēc pāris gadiem izšķirās un pamet savu sievu ar visu bērnu. Teātri nevajag dzīvē spēlēt, laikam. Tas tiešām lai paliek teātrim. Kaspars Dauguviņš, tepat ir ieskatīsimies, Kaspar atbildēs. Un tas man nedaudz pārsteidz, jo Kaspars ir, man liekas, vienalga kāds, cik traumēts vai slips ir braucis uz izlasi. Vienmēr ir bijis Latvijas izlase. Un redz, Kaspars godīgi atzīst, ka viņaprāt, viņam pats galvenais ir sportiskais līmenis. Un pēc tam viņš kā otro faktoru faktiski liek patriotismu. Kaut gan, nu, kas zina, varbūt tobrīd viņam tā likās, man liekas, viņš savukārt hokejā ir kā tāds patriotisma paraugs, ka vienmēr ir bijis gatavs spēlēt. Lūk, un pēc tam ierindojas komandas garu, personiskās intereses un sistēmas sakārtotība. Principā atbild uz to, ka viņš pats jūtās atbildīgs un tā sistēma var klibot, varbūt, nezinu, ūdens plūdu līdz ceļiem ģērbtuvē, bet viņš būs gatavs varbūt nākt un spēlēt Latvijas izlases labāk. Nu jā, bet Kaspara atšķirība no Jāņa varbūt ir tā, ka viņam ir šī olimpiskā turnīra pieredze, ka viņš var salīdzināt olimpiskās spēles un pasaules čempionātu, kas notiek katru gadu un varbūt tā ir tā situācija, kad uz olimpiskām spēlēm jau laikam tiešām nav neviens jāpierunā doties uz olimpiskām. Nu, it kā jau nav jāpierunā uz olimpiskām spēlēm, bet daudz ir tādi. Pseido patrioti, kas ar vārdiem ļoti patriotiski noskaņotu, bet ar darbiem, diemžēl, nē. Bet lai izveidotu to komandu, nav jau obligāti jāsavāc kopā visas zvaigznes, visus labākos, un tad reizēm tā rezultāta nemaz nav. Un ļoti svarīgi ir savākt tos pozitīvos tēlus, kas velk to komandu uz priekšu, kas atdod varbūt vienā vajadzīgajā brīdī vairāk, nekā viņš īstenībā spēja varbūt. Un tas palīdz.
nevis tādas zvaigznes, kas varbūt grib sevi parādīt vairāk, kas grib kaut ko tur skaisti pārunāt. Un tad tas viss pazūd. Un tas ir, pirmkārt, tas ir treneru darbs, atrast šos te tiešām pozitīvos tēlus. Un nevienmēr tas ir tāds zvaigznes, tas ir tas labākais. Droši vien es tev Jānim varētu jautāt, nu, Sandis Ozoliņš Latvijas hokeja izlasē arī bijis ar ļoti atšķirīgu pienesumu, un viņš Sočos bija, var teikt, gandrīz vai tas, kurš vilka un tā tālāk, un bijuši arī atšķirīgi, piemēram. Kad viņš vispār praktiski neko nav pienesis. Tādas spēles, tādi čempionāti arī ir bijuši, bet tā Soču olimpiāde, es tam pateikšu, ka tas, man liekas, bija augstākais punkts. Gan jau, kad Sočos visu savā sportiskajā formā, viņš galīgi nebija augstākajā punktā. Respektīvi, jā, viņš iepriekš bija, kad viņš bija labākā formā, bet viņa iegūmums daudz mazāks bijis. Līdz ar to tas, ko mēs jau pieskārājām. 96. Gadā Sandis no Stanley Kausa atbrauc uz Rīgas olimpisko kvalifikāciju. Viss tas sākums jau bija ar kvalifikāciju, lai mēs nonāktu līdz tiem Sočiem. Un tā bija kvalifikācija Rīga, kur Sandis piekrita. Būt komandā. Tad viņš bija pateicis, ka izlasē vairs nespēlē. Viņš bija teicis, ka viņš nespēlē, bet viņš piekrīt būt komandā. Un tas jau bija jau milzīgs panākums, teiksim, komandas veidošanā. Un tad mēs zinām to, ka ģērbtuvē ir pilnīga kārtība. Un nav nekādas runas par kādu motivācijas trūkumu, jo tas tiek jau tur saknē jau atrisināts. Nu, tas faktiski viss... Labi, ka tas nāk. Dažiem tas atnāk ar gadiem. Dažiem, protams, tas ar gadiem neatnāk. Jā. Un Sandis ir tas spilgtākais piemērs Latvijas sportā, kāda personības izmaiņas mūsu acu priekšā ir notikušas un kļūst tiešām visā ziņā faktiski par Latvijas sporta ikonu. Vēl par motivācijas faktoriem mēs paši pēdējo varētu parādīt vēl skatītājiem arī basketbolistu un hokejistu tas punkts numur viens, ko viņi ir likuši savā motivācijas rangā. Un visiem basketbolistiem punkts numur viens bija patriotisms, Edgar. Tas tev laikam var sist pie krūts. un savukārt Kaspars Daugviņš un Kobi Jaska, jo mēs redzējām arī Kaspar gadījumā numur viens lika sportisko līmeni. Tā kā, arī saprotams, ņemot vairāk tiešām to, ka ir gan olimpiskās spēles reiz 4 gados. Pasaules čempionāts katru gadu, un droši vien tas jau viņiem tikpat parasti, kā atbraukt mājās vasarā un pēc tam doties uz Jūrmalas pludmali. Nākamā tēma, kurai mēs jau pieskārāmies ievadsižet laikā, un kuras laikā Māris Baldonieks jau kaut ko šeit studijā uz vietas komentēja, ir apdrošināšanas jautājums. Un tas ir tas brīdis, kad šajā patriotisma līnijā iejaucas nauda un dažbrīd tiešām liela nauda, kad spēlētājs ir reāli riskē ar konkrētu naudas summu savā nākotnē un iespējams varbūt ar savu vienīgo lielo līgumu. Nacionālā hokeja līga spēlētāja automātiskā līguma apdrošināšana, nevis trauma apdrošināšana, kas ir visiem izlases spēlētājiem. Bet šis jautājums par to, vai mans līgums ir apdrošināts, ja man ir uz nākamajiem 3 gadiem 3 miljonu līgums kontinentālajā hokeja līgā, klubi ar savu darba ētiku tādu, kāda tā ir Krievijā, jebkurā brīdī var atrast iemeslu, lai to lauztu. Kādā situācijā ir Latvijas hokeja federācija šajā gadījumā? Vismaz pēdējos 3, jau 4 gadus mēs strādājam ar Londonas ļoti nopietnu firmu Lloyds, kur tiek apdrošināts spēlētāju līgumu, kur tiek atsevišķi vēl apdrošināt medicīnu, traumu gadījumā, teiksim, ārstēšanu. Un šie te apdrošināšanas noteikumi paredz to, ja cilvēks zaudē savus darbspējas hokejā, tad viņš saņem šī te līguma apmēros to kompensāciju. Un tas mums ir jau sakārtots jau diezgan ilgu laiku. Tālāk pēdējos gados arī starptautiskā federācija rūpējās par medicīnu, kur komandas tiek apdrošināts. Uz čempionātu laiku. Tā kā apdrošināšana ir visaugstākā līmenī, un tas netiek veikts mūsu apdrošināšanas kompānijās, jo, diemžēl, mūsu Latvijā apdrošināšanas kompānijas daudzas ir vienkārši meitas uzņēmumi. Un tiešām nopietnā kompānijā mums tiek risināti jautājumi. Un ko es gribētu teikt? Šīs te sarunas, te viens bijušais tagadējais kolēģis izsakās, ka nav tas noticis, ja? Es pilnīgi nepiekrītu viņam. Viņam vajadzētu varbūt atnākt uz federāciju un pajautāt. Nu, kopš tiem laikiem uzstājās. Bet ir arī tās gadījumi, kad cilvēkam liekas, ka viņš maksā ļoti lielu naudu. Un diemžēl, mēs netiekam pie tiem kontraktiem kā tādiem. NHL viss ir sakārtos. Tur viss ir redzams kompjuterī, var apskatīties, cik katram ir liels kontrakts, cik ir nodokļos jāmaksā, cik viss ir pilnīgi skaidrs. Nu, dažās citās līgās tas nav tik skaidrs.
Tas ir spekulācija, kad es esmu vērts 5 miljoni. Apdrošināšanas kompānija prasa elementāri, parādiet man līgumu. Nu, diemžēl līgas, kas nevar izpaust līgumus, nevar dot, un sākās tāda mazliet tāda nesaprašanās, tāda gumijas stiepšana, un tad mēs ņemam kaut kādas vidējos cipars. Nu, nevienmēr liekas, ka tas cilvēks ir tos 5 miljonus vērts, jo klubā viņš nekur nesaņem, viņš domā, ka viņš nākotnē varbūt varētu noslēgt kādu tādu līgumu. Nu, tad rodās tādas mazliet varbūt nesaskaņas. Bet, pamatā mēs no šiem te visiem momentiem esam tikuši kaut kā ārā. Un kā ir basketbolā šajā sakarā? Jums arī šī pati problēma, protams, ir? Nē, tā nav problēma. Visi ir spēlēti, ir apdrošināti, kas starta Eiropas čempionātā. Līdz ar to, es nezinu, cik kādi 8-10 varbūt. Manā laikā nebija apdrošināšana, tagad visiem ir apdrošināšana. Tad viņiem arī līguma apdrošināšana? Jā, līguma apdrošināšana visiem. Jā. Tad NBA tā ir standarta. Vienkāršāk, kā jau Mārs minēja, vietējā ir FIBA obligātā prasība un FIBA ir apdrošina. Līdz ar to tur varbūt kaut kāds nejansīts, varbūt nav 100% atmaksas tam no atkarībā no tā kāda trauma, bet no tās vienmēr problēmas mēs esam atrisinājuši jau pēc fakta, ka tā trauma bijusi, bet spēlētāji varbūt droši par to, ka federācijas to var atļauties, tās summas ir Latvijai pavēlkamas, jo līguma tiešām ir 6-0 brīžiem. Kā jūs teicat, mums darbojās FIBA apdrošināšana, viņi fiksēta, kas tālāk pārapdrošināta un tiek izlikt uz visu milzīgo Eiropas basketbola skaitu. Līdz ar to tās, ja būtu jāapdrošina viens spēlētājs, droši viņi nebūtu iespējams, mēs nevarat atļauties. Bet kopumā tās summas nav lielas un atbilstošas mums. Hokejā arī nav liela? Nē, tā nianse ir tāda. Mums tās summas jau ir lielas, jā, bet ir, teiksim, NHL sadarbība ar Starptautisko hokeja federāciju. Un tur ir viens, teiksim, tādas konkrētas vidējās summas. Un tad sākās šīs te nianses ar aģentiem, ar spēlētājiem, kad man liekas, kad es tomēr esmu vērtīgāks. Un tā, nu, šīs te vēlmes ir... Nu, ir dzirdēts par atsevišķiem spēlētājiem, kuri galvenie tā teikt deķīša vilcē un sarunu... Jā, tas ir tāds jautājums, cik vērta ir šī te programma mums, nu, cik viņi ir vērta. Tie ir atsevišķi gadiem, protams, kad atkal mums varbūt tāds piemērs nav, bet skaidrs, kad, piemēram, Dirkam Novickim, viņam ir standarta apdrošināšana no NBA, bet viņam netiek apdrošināta viņa potīte, netiek apdrošināta. Un apdrošināta viņa potīte maksā, laikam, 300 tūkstoši uz vienu čempionātu. Nu, tad vienmēr tā ir saruna. Nu, kurš tad viņa apdrošinās, vai mums vajag to spēlēt, vai tas ir tādas naudas vērts, jā. Bet tie standarti vispār apdrošināšana, viņi ir, nu, saprotami skaidri. Paldies, vīri. Mēs turpināsim sarunu pēc neilga brīža. Tagad mēs dosimies reklāmas pauzītē. Pēc tam atgriezīsimies ar nākamajiem faktoriem. Viens no tiem, protams, ir respekts pret treneri. Arī parunāsim par to, kas vispār ir optimāli gatavošanās atbildīgākiem startiem, jo galgalā basketbolistiem, man liekas, šogad ir tāds gads, nu, kopš 39. Tāds Latvijā nav bijis. Latvijā vīriešu čempionāts 37. Latvijā notika. Es atvainojos, nepalaboju. Jā, mēs dodamies nelielā reklāmas pauzē, pēc tam esam atpakaļ. Jā, šeit reklāmas pauzes laikā savā starpā runājam par notikumiem sportā, kas tālu pārsniedz jau sporta robežu. Un Jānis Kvēps, kā pēdējo atminējās Latvijas-Kanādas hokeja maču un par to iespējamību, ka likās, ka tiešām tas brīnums arī var notikt un Latvija var vinnēt Kanādu, bet atgriežoties pie tēmas par motivāciju, vai nauda var būt motivācija, lai tāds brīnums notiktu izlašu kontekstā un vai vispār, es nezinu, arī profesionālajā sportā pat? Nu, salīdzinoši kaut vai tagadējo laiku un agrāko laiku, kad man likās, ka 2000 lati prēmija izlasēja par labu vietu pasaules čempionātā, jau bija motivācija. Nu, tajā laikā tā bija liela nauda un tagad attiek maksāt mazliet prēmiju, kas varbūt nav vairāk tik liela nauda. Bet es domāju, ka tā nauda tik daudz maz neiespaido. Agrāk tā bija zināmā mērā motivācija, ka tie spēlētāji, tas viņiem bija tāds iztīgs avots, varbūt vasaras periodā, lai viņi varētu atkal gatavoties nākamajai sezonai. Nu, tagad tas vairāk tā nav, bet faktiski mēs nekad nerunājam komandā par naudu. Un nu, ļoti reti. Bet bija tas, laika, taču nu, vienu nu, laiku bija tā, jā, bet tas nav tas. Tiešām, kaut kādi tas... Kirov paziņojumi ir bijuši. Nu, ir bijuši, jā, bet tas principā ir, bet tas varbūt vēlāk pēc, vai kaut kā tam līdzīgi. Spēlētāji, ne viņa spējas, ne viņa spēles līmeni, nu, tas nu, var būt kaut kāds maziņš kriksītis, bet īstenībā tas, kas viņš ir, tas viņš ir.
Varbūt, Jāni, ir bijuši tādi spēlētāji, kurus tu gandrīz atsakies laist uz ledus, bet nu, pirms tiem gadiem 10-15, bet nu, nē, jo viņš spēlēs izlasē, un vai nu, viņam vienkārši tā vēlme pēc nākamā līguma vai pēc šīs prēmijas ir tik liela, ka viņš nu, pus dzīves ir gatavs spēlēt Latvijas izlasē. Bet varbūt viņš to dara tikai patriotiski jūtu vadīts. Nu, nē, tā, ka viņi naudas dēļ būtu skrējuši un lauzušies tur un slimi un kropi un klibi, un nē, tā nebija. Nu, bet savas nākotnes karjeras dēļ varbūt? Tas var būt tā, jā, bet katrā gadījumā nu, neviens tur nevarēja izdarīt. Ja viņš to nevar izdarīt, nu, tad viņš to nevar izdarīt. Bet, principā, nu, atdevu viņi sevi visu ne jau naudas dēļ. Atdevu viņi sevi visu tai spēlē vienkārši patriotismu un komandas un starp, nu, kolidiālis. Iekšējā gara jā, dēļ. Jā, iekšējā gara dēļ, tāpēc, ka tas komandas gars, tas ir viens no galvenajiem, kas tur visu to virza uz priekšu. Ne, un kā Aleksandrs Beļavskis sākumā teica, vēl ir tas abstraktais vai nenosveramais jēdziens, kā tiešām mīlestība pret to savu spēli kā tādu, un tur tie karogi vai tie pārējie vispār paiet varbūt malā. Tas jau kaut kāda cita dimensija, ko mēs nebūdam hokejisti vai basketbolisti, nu mums to grūti ir izprast un izskaidrot. Ir arī grūti izprast, piemēram, ka mēs iekļuvām tajā A grupā Eindhovenā, un kad Beļavskis noraidījās uz 5 minūtēm, un mums bija tas neizšķirts jānotur, un mēs palikām mazākumā, un tas bija kaut kas šausmīgs. Tas Beļavskis bija tāds sagrauts. Nu, viņš, es tiešām nepārspīlēju, viņš sēdēja ģērbtuvē tupēju uz ceļiem un lūdzu Dievu. Es aizskrēju, mums tur tik bija tik maza ģērbtu, un tas viss bija tik saspiests, un vajadzēja ūdeni atnest. Viņš tur lūdzu Dievu, jo tas Znaruks viņam teica, es tev nostīšu, ja mēs zaudēsim. Ļoti vienkārši atklāti pateica, es tev nostīšu. Nu jā, bet Sočos, piemēram, es labi atceros to pirmo spēli ar Šveici, kad Latvija spēlē, kad Sandis noraidījās, nu parasti uz soliņa mierīgi sēž tas spēlē. Nu cik mierīgi, bet sēž. Sandis visas tās savas 2 minūtes nostāvēja, viņš bija gatavs burtiski katrā izdevīgā brīdī mesties pāri tai apmelē un atkal būt atpakaļ cīņā. Tā kā, nu, tas droši vien, tas iekšējais noskaņojums komandai ir baigi svarīgs. Varbūt, nu, tīri tā, mēs jau gan pieskārāmies, bet par to pašu vīriešu izlases, kad paša nācies. Nu, taulai, jūsuprāt, tās, nu, tās izlases, uz kurām mums tiekties. Es jau minēju Soču piemēru. Vēl ir bijuši tādi piemēri, kur var teikt, oh, tas viss kopā, tā ķīmija. Es domāju, ka arī tās ievieša izlases, kas bija Pekinas olimpiādē, tā arī bija. Es domāju, Latvijas apstākļiem viņa bija viena izcila komanda. Nu, es gribēju, tad, kur kolēģi izteicās piebilst, ka Latvijas basketbolā neatceros, ka jebkad kādreiz kaut kas maksāts. Nu, ne vīrieši, ne sievieši izlases, līdz ar to tas nekad nav bijis faktors, ne pirmais, ne otrais, ne trešais, ne piektais. Varbūt kādreiz kādi jaunāki, ja basketbols sapņo par to, ka tikt tanī 11. 12. Vietā izlasē, un tas varbūt tā kā atspēriens karjerā. Un, bet tik un tā viss attieksme tā kā pēc tam pats treneris un spēlē savukārt par es piekritīšu Jānim Kvēpam par to, ka jā, tā bija izcila izlase. Tiešām mazai valstī jāsakrīt tā, ka pēc tam, ka varam, ka vienā gadā ir piedzimis gan talantīgs uzbrucējs, gan gara auguma spēlētājs, tas tiešām ir kaut kas vairāk nekā vienkārši, teiksim, mērķiecīgi darba rezultāts. Un savukārt ja par vīriešu basketbolu, man liekas, ka mums tie gadi vēl ir priekšā, to, ko meitenes piedzīvoja Pekinā. Nu jā, un šeit ir viens ļoti nozīmīgs faktors tieši sieviešu izlases šajā kontekstā ir treneri jautājums. Protams, visos pārējos, kad mums ir liels uzvars, neviena liela uzvara, man liekas, nav izcīnīta, nu tā, ka ar sliktu treneri. Nu jā, es nezinu, nu, varbūt Eindhovenā mēs vairāk izceļam Znaroku gandrīz raksturu nekā Berisņevu varbūt spēja vadīt komandu, bet nu tomēr lielie panākumi, tomēr visi tiek izcīnīti. Kur ir treneris, kur komanda ciena vai Mārs Līdman meties ar kaut par pudeli. Saka jau, kad uzvara komanda. Nu jā. Bet to komandu stādu satājas ar treneris tomēr, vai ne? Skaidrs, ka lai Latvija kaut ko lielu izdarītu, vajag, lai sakristu, lai būtu treneris, lai paveiktos, lai būtu motivācija un vajag vēl kaut ko. Zvaigžņu stāvu. Un vēl kaut ko, jā. Tā kā tāda mazai valstī tāda panākuma, kā mums ir bijuši atsevišķi meiteņu olimpiāda vai vīriešu šī spēle tagad, nu, patās Sočos. Nu, tas ir kaut kas dusk vairāk, nekā mēs varam sagaidīt normāli strādājot. Kādi varbūt ir tie piemēri? Nu, basketbolisti meklēja trenerus ārpus valsts robežām. Hokejisti tāpat. Hokejistiem laikam sanāk tas labākais. Piemērs ir ar Nolands, Lindstrēms. Lindstrēms, tur ir labi piemēri bijuši. Basketbols, tas pienesums palika hokejā, basketbolā, bet varbūt tā brīža uzvaras nebija. Nu, es
tur ir divi atsevišķi stāsti – vīriešu basketbols un sieviešu basketbols. Es domāju, ka vīriešu basketbolu liekas sevišķi tagad. Es domāju, ka ir pietiekami daudz kvalitīvu treneri, kas varētu strādāt ar izlases gadījumā, ja Enos Bagats, kas nevarētu vai negribētu vairāk strādāt. Sieviešu basketbolā pēc Aināra Zvirgzdiņa aiziešanas no izlases 9. Gadā bija tāds tā drusku vakums un arī runāju ar daudziem treneriem, kuri saprata, ka tā mainās paudze un vairāk pieredzējušās spēlētājs varētu nespēlēt izlasē. Kā jūs minējāt, Ana bija 12 gadus nospēlējis dažādās izlases, bija skaidrs, ka viņai vajadzēs pauzi un vēl kādam vajadzēs. Nu, tur īsti nebija tādi drosmīgi, varbūt. Un tanī brīdī ārzemes speciālists, kāds mums atbilst no Grieķijas, bija ar tādu savu vēstu skatījumu bez kaut kādas iepriekšējās hierarhijas. Es domāju, ka bija ļoti vērtīgs ieguvums. Bez tam viņš arī izdarīja savu mājasdarbu bez daudzām kvalificējušām, bez daudzām labām spēlētām kvalificējušas Eiropas čempionātu. Plus viņam tāds blakus strādāja Aigars Neribs, tobrīd vēl jaunais speciālists, kurš vēl īsti nepārvadīja angļu valodu. Viņš bija nolikts ar tādu domu, ka viņam jāmācās 2 gadi. Un es domāju, ka tādā ziņā kaut kāds mantojums bija, tika izdarīts mājasdarbi. Tagad atkal cits stāvoklis, atkal tādā Aināra Zvirgzdiņš. Tā kā es domāju, ka pienesums bija mums no kvalitīvs no tā. Vai burtu drāmu, es nezinu, varbūt hokejistiem vieglāk spriest par basketbolu, tādā ziņā attālināt, ka no tā, ka, piemēram, Aneta tagad ir faktiski pateikusi, ka nu, tagad ir treneris Zvirgzdiņš ir atpakaļ, es arī varētu spēlēt, vai šī saikne, vai tas ir normāli, ka spēlētājs pie šī trenera spēlēš, pie citu nē. Nu, varbūt tu spēlē tomēr izlase. Pie tā spēlēši, pie Maroka nespēlēši. Es domāju, ka tiešām tā federācija izvēle, treneri izvēle ir ļoti, ļoti būtiska. Un kā spēlētājs māk komunicēt, kā treneris māk komunicēt ar spēlētāju, kāda tur tā savstarpējā ķīmija veidojas, tas ļoti svarīgi jautājumi ir. Un man jāsaka, hokejā, diemžēl, mēs te vietojos treneris, varbūt mēs esam palaiduši kaut ko garām, bet liekas, ka tā, man nav tādas īstas pārliecības, ka mūsu vietējie treneri varētu, teiksim, šobrīd pārņemt izlases vadību. Lai gan, teiksim, Saša Aleksandrs Biļauskas faktiski jau ir mūsu audzēknes, dzimis audzis šeit. Artis Ābols arī vietējais. Visu to skolu. Artis Ābols arī ir vietējais, jā, bet šodien Artis Ābols ir aizņemts Rīgas Dinamo. Un vai viņam šodien atliek, teiksim, domas par izlasi? Nu, noteikti, kad nē. Viņš ir viss 100% aizņemts savā darbā. Es, jā, bet šobrīd man tas sābols. Es domāju, ka viens, ka tas ir normāls, ka spēlētājiem ir treneri, kas vairāk patīk, un treneriem spēlētāji. Un bieži vien klubu sportā, tāpēc jau izvēlās spēlētāji, uz kuru klubu viņi iet un uz kuru viņi neiet. Jo konkrētais treneris redz viņu konkrētā zīmē, tas ir pavisam normāli. Savukārt izlasē, es domāju, ka Anetes tur stāsts nevajag pārspēlēt, jo, kā jūs teicat, pirmkārt viņa 12 gadus bija spēlējis, otrkārt viņai bija smaga trauma, un tur bija daudz blakus apstākļi, kas vienkārši sakrita ar to, ka viņai tiešām ir treneris Zvirgzdiņš daudz devis viņas karjerā. Ja, bet es domāju, ka to pārspēlēt nevajag. Bet un otrs puses, kā jūs teicat, tas ir normāli, ja ir stiprāks vai vājāks saiknes ar spēlētājiem un treneriem. Tas mums jāmāk izdomāt, ka tā ir. Un tāpēc jau dažām spēlētājām vienā klubā aiziet un otrā neaiziet. Tas ir tādi piemēri dažkārt daudz. Un es vēl personīgi domāju, ka izlases trenerim jābūt kaut kur pāri augstākam. Viņam nav obligāti jābūt, teiksim, kluba treneris, kurā pie kura spēlē pārsvarā izlases kandidāti. Un tagad tas pats treneris arī vada tālāk izlases. Un tad reizēm rodas situācijas, ka īsti nav skaidrs, vai tas ir man te kluba nodarbības, vai tā ir izlases, un kas no ko te saistās. Labi. Man liekas, ka trenerim jābūt neintrālam. Tā kā laiks mums rīt uz priekšu, mums jāķurās pie vienas lietas, ko mēs gribējām šajā raidījumā paprovocēt. Un tas ir jautājums par Latvijas hokeja izlases potenciālo kandidātu spēļu praksi līdz pasaules čempionātam un līdz tam brīdim, kad jāsāk gatavoties. Un tad mēs nācām klajā tādu provokatīvu ideju. Nezinu, cik viņi ir nopietni vērā ņemam, to arī pēc tam jūs varēsiet vīri hokeja sabiedrības nokomentēt. Bet katrā ziņā doma ir par to, ka Rīgas Dinamieši var būt pie kaut kādas apstākļu sakartības un normatīvu sakārtošanas varētu spēlēt Latvijas čempionāta izslēgšanas cīņās. Nu, paskatīsimies sākumā, es domāju, viedokļus. Tas ir gadījumā, ja Dinamo netiek play-offā un 24. Februārī sezona viņiem beidzas. Protams, tāda noruna. Jā, vispirms video. Ja būtu tāda iespēja tos čaļus, kas neturpina sezonu Rīgas Dinamo, pieslēgt uz pāris nedēļām Latvijas čempionātā, ko tas dot hokejam? Un jā, taisīt kaut kā. Jā, drafts vai Latvijai. Jā. Nu, nē, es domāju, tas ļoti daudz dod. Man liekas, ka pirmām kārtām play-offā tāpat varētu būt tīri daudz cilvēki, jo nu, Latvijas čempionāts šogad tiešām ir interesants. Un mēs tagad ar Mogo braucam uz Liepāju, un es domāju, ka tas būs ļoti interesanti. Teiksim, es domāju, ka skatītāji būs pilns tribīnes, tā kā ar nepacietību gaidu spēli, un noteikti tā intriga būtu
vēl labāk, ja, un es domāju, cilvēki nākt un skatītos, un tas būtu priekš Latvijas čempionāta noteikti plus, jo tikt pievērst uzmanību Latvijas čempionātam. Tas jebkurā gadījumā dot vairāk nekā tikai savākšanās, teiksim, kaut kādā savā nu, nosacīt, teiksim, brīvlaisto bezdarbnieku vai tajā brīdī nu, brīvo aģentu lokā savācās, nu, ko tie puiši briesmīgi, ja viņi netrenējas ar vingrinājumiem, tur sev neapgrūtina. Protams, savācās un uzspēlē. Nu, tas ir kaut kas tā padās, nu, gan jau kāds pamina riteni, nu, zina viņi savu teiksim, kondīciju un zina, kas viņiem jādara, bet grupā un ja bišķiņ stāv viens ar vicu klāt, nu tomēr tas ir drusku savādāk. Tas ir drusku savādāk, tad var sev arī vairāk piespiest un nedot sev nekādas atlaides. Tas treniņu process, nu es tā domāju, nav tik krasi atšķirīgs, ja tas nav tā, ka iet tur pie bērniem slidot, ja nu tas ir bišķiņ cits, tā tomēr ir pieaugušie un arī bijušie spēlētāji, kuri ir bijuši, nu pietiekoši augstā līmenī un tas sparing partneru iespēja arī treniņos puslīdz līdzīgā situācijā nāks tikai viņiem pa labu. Protams, kad ir katram jāatrod tā gribēšana sev galvā, viņam, protams, arī pārliecība vajag to vai nevajag, bet ja viņš ir, nu, teiksim, Latvijas izlases patriots un ja viņš grib būt izlasē, ja būt izlases kandidāts un ja vienkārši viņš grib jau gatavoties nākošai sezonai, tad labāk viņam jau gatavoties pēc nedēļas maksimums divām pauzes. Bet tos hokejistus nomotivēt, lai viņi gribētu spēlēt, būtu sarežģīti? Jā. Pilnīgi noteikti. Būtu sarežģīti, jā, tāpēc ir jābūt labam kolektīvam, kurā viņi var atnākt, kurā viņi var pasmieties, kur ir treners, kas teiksim, tā iedoš viņos uzticību. Jā, tā kā, būtu grūti, bet es domāju, varētu īstenībā. Nu jā, un par šo lietu mēs tagad sākam runāt varbūt tāpēc, ka ja par to runās 24. Februārī, tad daudz jautājumus atrisināt būtu par vēlu, ja, piemēram, Latvijas čempionāta nolikums tad būtu jāmaina, tur 13. Februāris pārējie datumi un tā tālāk. Tāpēc mēs it kā laicīgi sākam uzdot šo mazliet varbūt pat ķecerīgo jautājumu, jo kaut kas tā ir federācija jādara, lai tie spēlētāji 10 nedēļas, ja būs nu, galīgi neatšālētos. Nu, es saprotu, ka viens no tādiem jautājumiem ir, vai Dinamo spēlētāji varētu piedalīties Latvijas čempionāta, teiksim, play-off stadijā. Tas jau saknē, jā, paspēl drīkst. Tā ir, nu, manā uztverē tā ir tāda ažiotāža, šodien tas tā varētu būt. Un tad mēs nevaram prognozēt, kurš nu klubs tad vinnētu, kā nu tas būtu. Bet es varu tikai teikt to, ka šodien Rīgas Dinamo ir spēlētāji, kuriem ir divi virzienu līgumi un kuriem ir līgumi. Un tālāk Rīgas Dinamo ir attiecības ar Liepājas Metalurgu, tādas farmkluba līmeņa attiecības. Un tiek plānots tas, kad vairāk spēlētāji no Rīgas Dinamo pie dažādu apstākļu sakritības, kā nu tur būs viņiem pašiem čempionātā, varētu piedalīties fināla stadijā Liepājas Metalurga sastāvā. Bet par pārējiem spēlētājiem, teiksim, es nevaru tā spriest. Un, vai viņi izteiktu kādu vēlēšanos piedalīties Republikas čempionātā, citu klubu sastāvā, nu, man grūti spriest ir. Te atkal sākās šie te paši apdrošināšanas jautājumi, kā jau te pirms tam Sarokins te runāja par šo jautājumu. Nu, tālāk, vai tie, kas klubu īpašnieki, kas būs izveicīgāki, teiksim, sarunu līmenī, nu, panākot to, ka kādi spēlētāji viņiem piesaistās viņu kolektīvos, vai tas dos ieguldījumu Latvijas hokeja attīstībai vai Latvijas čempionāta nozīme. Tas bet interesi cels par čempionātu tas noteikti vairot? Jā, tādā īsti. Mums tas ir bijis arī agrākos gados, kad spēlētāji ieradās no citām valstīm. Viņa sezonas bija beigušās. Un tad bija tāds zināms drafts, kad tika piedāvāts, varbūt tu gribi uzspēlēt šajā vai citā klubā. Nu, mums ir tāda pieredze. Jā, tas man zināmā mērā varbūt to interesi palielināja no skatītāju puses, bet tas rezultāts tāds apšaubāms ir. Nē, bet neatkarīgi no tā, lai kaut kas tās notiktu, ir jāmaina arī šī čempionāta nolikums, ja tur daudz paredzēti punkti, kur ir 24. vairs to nevarētu izdarīt. Kas attiec uz Dinamo spēlētāju, teiksim, varbūt piedalīšanos citos klubos izņemot Liepājas Metalurgu, ir tiešām jāmaina nolikums.
Nu, jā, un savukārt, ja viņi spēlē Liepājā, tad vispārējie klubi, protams, ķer galvu un saka, ka tas mums nav vajadzīgs, bet tas vismaz ir juridiski pareizi. Tas ir sastāvīgs. Sākumā jau tas mazliet varbūt nekorekts pret citiem klubiem. Tad tā gan ir bijis arī iepriekšējos čempionātos. Uzvarēja, un, bet, lai gan ir arī tāda pieredze, ka tie spēlētāji, kas tiek zināmā mērā ar tiem divvirzienu līgumiem varbūt nosūtīt uz šo. Nu, tur atkal runa par motivāciju, vai viņi to atkal grib. Ir motivācija. Tas ir sots viņiem un, faktiski. Ja es varos no izlases skatu punkta, nu, man tas ne īpaši apmierina. Nu, bet kā tad izlase gatavosies šo mēnesi uz otru? Saprotiet, sezona ir ļoti nopietna, nogurdinoša. Mazliet vajag attiet no šīta ledes, no šīta hokeja. Mums ir arī visādi A un B plāni. Ir svarīgi, teiksim, paaugstināt savu fizisko kondīciju, nevis uz ledus, bet kaut kur zālē, kaut kur mežā, pļavā, sporta zālē ar bumbu rokās un bumbu pie kājām. Un tas ir ļoti svarīgi savis sev psiholoģiski kārtībā. Un tad arī rodās tā motivācija. Nu, es atkal gribu iziet uz ledus, es atkal gribu sajust to garšu, es gribu uzspēlēt hokeju. Nu, bet nevajag nesākas tā, ka burtiski no nulles atkal jāsāk tā kā jaunajai sezonai gatavoties, ja tev ir kāda trīs nedēļu pārtraukums. Ir zināmas problēmas, bet ja to dara saulaicīgi, laiks ir pietiekoši daudz. Mums aprīļa sākumā sākās Euro Hockey Challenge. Mums ir 8 spēles šī turnīra ietvaros. Mums ir pietiekoši daudz laika gatavoties, sagatavot komandu, izvērtīt spēlētājus, izvērtēt viņu sniegumu. Kā dakterim liekas? Savest kārtībā, veselība. Jā, arī savest basketbols kārtībā. Šogad svarīgākais notikums Latvijas sportā. Es negribu samēloties, bet es šaušu uz dulu un droši vien arī nekļūdīšos. Eiropas čempionāts Latvijā. Latvija spēlē savās mājās. Basketbolam vēl savādāks tas stāsts ir tā pauze no sezonas beigām līdz vasaras vidum, kad sāk izlasi pats turnīrs septembrī pirms regulārā, nu, pirms klubu sezonas. Ja. Ķerat galvu vai sistēma ir atstrādāta, tur nav vispār par ko šaubīties un čaļi būs atpūtušies, strādās un Eiropas čempionāts kalpos kā tās foršs emocionāls uzrāviens klubu sezonai. Nu, basketbola sistēma noteikti nav pilnīga un tāpēc viņa tiek regulāri uzlabota starptautiskajā līmenī un skaidrs, kad šis gads, kad ir Eiropas čempionāts, tas ir viena situācija, bet līdz šim pēdējos gadus arī Eiropas čempionāta kvalifikācija bijis vasarā. Un tas, protams, nu, teiksim, ir milzīgs psiholoģisks spiediens spēlētājiem, arī teiksim, tāds lielu resursu, arī cilvēku fizisko resursu tērēšana vasaras periodā, kad vajadzētu atpūsties. Tāpēc ir doma, ka no 17. Gada pirmkārt Eiropas čempionāts būs reizes 4 gados, otrkārt kvalifikācijas spēles visas notiks sezonas laikā, līdzīgi kā futbola modelis. Un tad tikai šīs vasaras paliks vai no Eiropas vai pasaules čempionātiem. Līdz ar to spēlētāji resursi daudz mazāk tiks tērēt, nu, teiksim, tādiem nevajadzīgiem un uz rezultātu orientētiem treneriņiem. Bet, nu, sistēma ir tāda, kā ir, spēlētāji beigs savas sezonas, pa vasaru ārstēsies, dzieties rēc, atpūtīsies un atkarībā no tā, kādu, kuram mums individuālie plāni būs kopā ar izlasi. Vai Kristapa Porziņģi gaidīsiet līdz pēdējiem, ja viņš pēkšņi izdomās, tā teikt, savas domas veltīt iekļūšanai Nacionālajā basketbola asociācijā? Tad, tas, kas kopš 9. Gada pamainījies filozofijā, ka mums vajag spēlētājs jā, labākos, jā, meisterīgus, jā, bet arī izsalkušs un vesels. Un tāpēc ar katru spēlētāju individuāli mēs runājam par to, kas viņam labākais konkrētā vasarā. Un šī gadījumā skaidrs, ka mēs gribam, lai Kristaps Porziņģis sasniedz savu spēju potenciālu maksimumu. Un viņš ir izsalcis un patriotiski noskaņots tanī brīdī, ka viņš visvairāk sasniedz. Nevis mēģināt, pierunāt, ievilkt viņu vasaras programmās gadu no gada, un tāpēc viņam kaut kas nē, lai viņš sasniedz, ja viņš iet uz NBA draftu, lai viņš sasniedz savu potenciālu, lai viņš izdara visu, ko viņš tur var izdarīt, ja to var apvienot ar izlasi jau šogad, super. Bet ja nē, kamēr viņš ir par augšupējošo līkni, mēs darām visu, lai viņš ir sasniedz savus maksimumu un komunicējam, esam patstāvīgā kontaktā. Tā kā es domāju, ka viņš visticamāk būs ar izlases, bet jāstāst, kā viņam ies ar NBA draftu. Paldies, Edgar, paldies, Māri. Jāni, tev pēdējais vārds. Vai gadiem ritot mēs arvien mazāk runāsim par motivāciju, par vēlēšanos spēlēt izlasē? Mums lietas iet uz labo pusi mūsu galvās, spēlētāju galvās un mūsu sirdīs. Nu, es domāju, ka viņas stāv uz vietas. Ka viņas apmēram tādas pašas, kā bija agrāk. Tā motivācija tāda pat ir arī tagad. Jo es domāju, ka tas patriotisms tas ir atkarīgs ne jau tikai no tā, kā, kas tev galvā, bet arī no tā, kā tevi vecāki audzina un kā vispārējais notiek apkārt. Un ja mums, teiksim, vesela trešdaļa tautas aizbrauc prom, tad
grūti runāt par kaut kādu sprādzienu patriotismu ziņā. Esmu optimistiskāks. Es domāju, ka patriotismu noteikti ir augoša tendence. Es domāju, ka latvieši ir daudz patriotiskāki un arī notikumi pasaulē, tuvējās ārzemēs un vispār pasaulē veicinās to, ka vispār cilvēki ļūst patriotiskāki un lojālāki pret savu valsti, skaitā arī pret nacionālām izlasēm. Nu jā, ar to tad arī beigsim un novēlēsim, lai izlase patiešām ir labākajā sastāvā. Cerēsim, lai arī mums nav neviena terorisma akta. Varbūt terorisma akta vēl vairāk mūs savienos. Lai arī tā nebūtu Latvijā, es domāju, mūsu pietiksim Latvijas valstsvienībām, gan basketbolā, hokejā, futbolā un visos pārējos mūsu 99 sporta veidos. Vislabu! Vislabu!